Es gribu mūsu dzejai piepūcināt vēl vienu cilvēku, vēl vienu personību. Un tā ir šā gada simtgadniece Monta Kroma. Diemžēl viņa neaizdzīvoja līdz 100 gadiem, tā kā tas ir paveicies un cerēsim, ka nākamgad 100 gadi patiešām dzīvēsot svinēs Velta Sniķera Londonā, bet tomēr mūsu latviešu dzēniece. Bet Montai šogad ir pievērsta liela uzmanība. Un arī es priecājos, ka to dara jaunās paudzes autori. Jo laikam Monta ir viens no retajiem cilvēkiem, kurus atzīst jaunā paudze, kurus pieņem ir kā savējo. Un tu jūs arī man piekritīsiet, kad es palasīšu divus viņas dzējoļus. Un vēlāk te runās Valdis Prietis. Viņš ļoti ieinteresējās par Monta Kroma, un to viņš pats pastāstīs. Bet es tiešām priecājos, un būtu interesanti dzirdēt, ko tas viņam deva šī ieinteresētība un dažādu notikumu uzklausīšanu un uzrakšanu un sameklēšanu un interpretēšanu, tā kā viņš to ir darījis. Paldies viņam arī par to. Bet es gribētu jūsu uzmanībai nodot divus Montas Kromas dzējoļus. Un kāpēc es viņu tik daudz pašreiz mīnu? Nu, mēs bijām tās ciešās draudzenes, Olga Misovska, arī Elks Devnes. Un vēl Dainavotiņa arī. Tur Montu piepulcināt nevarētu. Viņa bija cita gada gājuma, un cita kalona, un citu arī nodarbes, citas nodarbes cilvēks. Bet Monta ļoti labprāt tikās tieši ar jaunākās paudzes cilvēkiem. Un varbūt arī tas viņai palīdzēja pašai uzturēties jaunai. Bet mums satuvināja padomju laika tradīcija, ka rakstniekiem un arī jaunajiem autoriem un dzejniekiem ierādīja dzīves telpas. Un tas bija viens no stimuliem un motīviem, kādēļ tik ļoti gribēja cilvēki kļūt par rakstnieku savienības biedriem. Un tas kaut kādā mērā atrisināja arī dzīves apstākļus. Nu, un tad, kad uzcēla Tirzas ielas rajonu Rīgas nomalē, tur vienā namā izmitināja arī rakstniekus. Tur dzīvoja Monta Kroma un vēl kāda rakstnieki, bet arī tur bija dzīvojusi Cecīlija Dinere, un viņas vietā, kad viņa pārgājus citu dzīvokli, iemitināja mani divās istabiņās, un tur piektā stāvā dzīvoja arī Monta Kroma. Un tā kā mēs bijām tik tuvu, tad arī dabiski kļuvām ļoti pazīstamas, un bieži pat gadījās tā, ka atnākusi no darba, Monta strādāja izdevniecībā un vēl citās iestādēs, viņa tik strādājas un savienībā darbojusies. Monta nemaz negāja augšā uz savu istabu, bet ienāca pie manis, un tad mēs padzērām kafiju, kas ieilga stundām ilgi, un daudz ko izrunājāmies. Un jāsaka, ka ar Montu varēja runāt gan pārunāt gan sievišķīgas lietas, gan ļoti garīgas lietas. Un bija viņai savs īpašs skatījums. Un varbūt tas pat liktos mazliet dīvaini, ka bijusi fronteniece, interesējās arī par ezoterisko literatūru, kas toreiz bija tāda no pavisam kaut kur pagrīdē, un domāja šāda veida domas
līdztekus blakus ķerdama visu, ko deva radio, ko deva tā laika televīzija, kas bija tā laika sabiedrības uzmanības centrā. Un nu, vienā dzīvulī arī tas izpaudīsies, šis mēs tāds garīgais domāšanas stils, kad viņa cauri it kā ļoti pietuvinātiem ikdienas tēliem, vienmēr redz kaut ko tālāk, kaut ko vairāk, dziļāk, garīgāk. Viens būs tāds ejolis, kas ir tā vairāk visiem mums pieejams, bet ļoti sievišķīgs. Tas viņas sievišķība tā parādīs. Laime izlūdzās dārzos. Vai tas ir strēlnieku dārzs Rīgā, vai Gorkija dārzs Maskavā, laime izlūdzas naktī. Ja tu nekad neesi bijusi dārzā, kur uz katru nakti sola sēž divi, kur tavas lūpas, kur tavas acu, tavs acu mirdzums paslēp zem vīriešu svārka, sargājot tevi no garām gājēju zinkāras. Ja tu nekad neesi bijusi dārzā, tad, sieviete, tu neesi dzīvojusi. Dārzos izlūdzās laimi. Laime būs īsa un pēc tam tu saņemsi sāpes atbild vīrietis. Jo vīrietis nekad nepārstāja domāt. Jā, pēc tam dod man sāpes. Sāpes nekad nesaņem dārzos. Sāpes saņem neiedomājami tiešās vietās. Varbūt komunālā dzīvoklī, kurai sienas klausās kaimiņiem, varbūt uz ielas. Ja tu nekad neesi palikusi viena ielu krustceļī, kur tavas lūpas, kur tavs valkums, nekas nepārstāja un nepasargā no garām gājēju nekas nepasiek un nepasargā no garām gājēju zinkāres. Ja tu nekad neesi palikusi viena ielu krustceļī, tad, sieviete, tu neesi dzīvojusi. Vienam dzīvo. Nesaņem nekur, un it nekur neizlūdzās. Vienaldzība piedzimst pati cilvēku smadzenēs. Vienaldzība izaug, apētot cilvēku domas, apētot cilvēku miesu. Vienaldzība pieņem tā cilvēka formas un turpina dzīvot šī cilvēka vietā. Vienaldzība ir visbriesmīgākais. Vienaldzībai es atpēju ar līkumu. Un tā tas arī tiešām bija dzīvē. Viņa nekas neatstāja vienaldzības. Viņa varēja runāt, satraukt par visu un mēģināt arī kaut ko tur darīt, iejaukties, ne tikai runāt par to. Un tad ir tāds ejols, ko es teicu, ka ir kā no tāda šodienas nevisai, tēla, tas aizies uz ļoti garīgām vietām. Es tev atdošu savu mieri, es saku. Kā viņa aust, tā puķe. Pumpurs tikai redzams, tā būs liela puķe. Es drebi no šausmas, cik tā būs briesmīga liela puķe. Un mans augums aizvējam. Es tev atdošu savu mieri, saku. Man solis uz tevi, kā viņa kāpš tā puķe, kā tā viena mūts uzstiet izskan. Tā puķe, kā tā svetotās pakolas uguns dobi uzsprāks. Tā puķe, man solis tuvāk uz tevi, man saukums aizvēja. Es tev atdošu savu mieri, saku. Mans un tavs solis pretī, mans augums aizvējam, kā viņa izgaismojas tā puķe. Tā puķe būs liela kā diena, mans un tavs solis pretī, tavs svārkus tūris aizvējam. Es tev atdošu savu mieri, saku. Mans un tavs solis iekšā, caur pārslodzi iekšā tai puķe.
Mēs esam iekšā tajā puķē. Vējš moka puķi uz pielu kāpa, un tā ir psihiskā satelotība. Nekad vēl cilvēku suga neparādās tik nenosakama, runā kosmonauts. Un dzējoļu beigās iekavās nakts apskaidrība. Tā viņa ir radās dzējoļu. Tā, tas ir par mums.